Sveiki, Laura, labvakar, skatītāji. Pirmie rezultāti būs zinām tikai vēl pēc kādas stundas. Iecirkni šeit Gruzijā slēdzās 2008. pēc vietējā laika, tas ir stundu apakaļ. Un tā kā balsojums notika daļai elektroniski, tad pirmie rezultāti varētu būt zinām diezgan drīz, 2010. Tiesa vēl turpinās balsošana rietumvalstīs, kur pēc vietējā laika iecirkņi vēl nav slēgti. Tiesa uzreiz pēc vēlēšana iecirkņa slēgšanas kļuva zināmi vēlētāju aptaujas, jeb tā saukto exit poll datu. Turklāt exit polli šeit Gruzijā ir uzreiz veseli trīs. Un opozīcijas televīzijas kanāli TV Formula un TV Pirvelī veiktās aptaujas uzrāda, ka Gruzijas sapnim atbalsts ir krietni samazinājies, un tas ir ieguvis 40 līdz 42% balsu. Savukārt opozīcijas bloku, tāda kā koalīcija, kopumā varētu būt ieguvis vairāk nekā 50% balsu. Savukārt Gruzijas sapņa veiktā exit poll aptauja uzrāda, ka šī partija ir ieguvusi vairākumu 56% vēlētāju atbalstu, bet opozīcija nav netūtam. Šobrīd visās partiju birojos attiecīgi ir svinības, katrs svin savu uzvaru un savus exit polls, viskaļāk svin Gruzijas sapnis, kurš uzreiz jau 8. Pēc iecirkņa slēgšanas šāva salūtu, līderi teica uzrunas, un šobrīd Tbilisi ielās ik pa laikam brauka autokolonas ar partijas un Gruzijas karogiem skaļi taurēdams. Lai vai kāda būs rezultāti un kuram pēc šim ballītēm būs smagāks paģirs, to mēs zināsim pēc dažām stundām, taču jau tagad skaidrs, ka šīs vēlēšanas paliks vēsturē ar dažādiem mēģinājumiem ietekmēt, iebiediet vēlētājus un arī dažiem tādiem diezgan brutāliem vardarbības gadījumiem. Bet kā tad noritēja šodien vēlēšanas par to plašāk sižetā? Ziņas par pirmajiem asumiem vēlēšanu iecirkņos sāk ienākt jau drīz pēc to atvēršanas. Kādā no Zugdidī pilsētas iecirkņiem izcēlies pat kautiņš. Citā iecirknī izcēlās skaļa konfrontācija, jo opozīcijas pārstāvi cēla trauksmi par to, ka nedarbojas marķēšanas šķidrums, ko nobalsojušajiem uzpūš uz nagiem, lai viņi nevarētu nobalsot vēlreiz. Pēc šīm sūdzībām tur balsošana apturēta. Citviet novērotājiem izdevies video fiksēt cilvēku, kurš urnā iegrūdas veselu žūksni ar biļetenim. Pēc tam šis novērotājs piekauts. Par notikušo sākta krimināllieta un arī šajā iecirknī balsošana tika apturēta. Nekārtības izcēlušās arī citos iecirkņos. Fiksēta arī politiskā aģitācija iecirkņu tuvumā, tāpat pieķerti cilvēki ar sarakstiem. Kā skaidro vietējie žurnālisti, tie ir Gruzijas sapņa pārstāvji, kas ar sarakstiem kontrolē, vai cilvēki, kuriem likts vai samaksāts par konkrētu balsojumu, patiešām tā nobalso. Balsu pircējiem, aģitatoriem un provokatoriem gan šajās vēlēšanās neklājas viegli. Notikušo uzrauga rekordu liels skaits, vairāki tūkstoši, gan vietējo, gan ārvalstu novērotāji. Par novērotāju šodien kļuvis arī Gruzīnu sporta žurnālists un futbola komentētājs Aleksandrs. Viņa iecirknī gan pagaidām viss mierīgi. Šis ir ļoti svarīgs vēlēšanas. Gruzija izvēlas, kuru ceļu valsts ies uz Eiropu vai atpakaļ uz Krieviju. Tādēļ nolēma kļūt par novērotāju. Tagad ceram, ka viltojumi būs daudz mazāk, nekā viņi ir iecerējuši veikt. Dažādas nekārtības un provokācijas gan nespēja nobiedēt Gruzīnus. Pie daudziem iecirkņiem gan Gruzijā, gan ārvalstīs šodien veidojas rindas. Cilvēki droši veic savu izvēli un tikpat droši par to gatavi stāstīt kameras priekšā. Tas ir svarīgi, jo Gruzijas valdošā partija, kurai šobrīd ir vairākums, viņi ir prokrieviski. Korumpēti grib izspiest naudu no cilvēkiem. Tas nav demokrātiski, bet mēs gribam demokrātiju savai valstī, tādēļ šīs vēlēšanas ir svarīgas. Mūsu pašreizējās valdības uzņemtais kurs nav labs, manuprāt. Piedalīties vēlēšanās šobrīd ir pats svarīgākais pienākums visiem Gruzijas iedzīvotājiem. Lai Ivanišvili pazustu no mūsu dzīves, mūsu jaunatne viņu negrib. Mēs gribam, lai mūsu jaunatne dzīvotu Eiropā. Man bija svarīgi atnākt un atbalstīt valdošo partiju Gruzijas sapnis, jo pārējās partijas ir mūsu valsts un tautas ienaidnieki. Es šeit esmu ar meitu, esmu uztraukusies, jo šīs Gruzijai ir vēsturiskas vēlēšanas. Mēs negribam Krieviju, mēs ienīstam Krieviju.
Taču neatkarīgi no tā, kuru pusi šajās vēlēšanās atbalstījuši, visi uzrunātie cer, ka vēlēšanu rezultāts tiks uztverts mierīgi un nenovedīs pie jauniem nemieriem ielās. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš no Tbilisī, Gruzijā. Jā, spriedzes pilni mirkļi šajā reportāžā, bet Ģirt, kāds ir sabiedrības noskaņojums kopumā? Ja sabiedrības noskaņojums joprojām ir saspringts, mēs šobrīd apraudamies pie parlamenta ēkas, proti ēkas par vietu, kurā partijas šodien cīnījās. Šeit pamazām sāk pulsēties cilvēki, tāda sajūta, ka kaut kas tiek gaidīts, ļoti daudz žurnālistu. Bija paredzēts arī tāds kā opozīcijas maršs, skatīsimies, vai tas notiks. Katrā ziņā pagaidām tādas vardarbīgas sadursmes, kā jūs redzējāt, no vēlēšanu iecirkņiem ielās nav izvērtušās. Tiesa gan tepat netālu tālāk pie valdības ēkas šodien ir sapulcināti vismaz 10 autobusi ar specvienības policistiem, tā ka noskaņojums ir tāds nedaudz saspringts, bet pagaidām mierīgs, un mēs turpināsim sekot un ziņot, kā šeit klājās, bet šobrīd atgriežamies studijā.